Šonedēļ raidījumā Laimīgs un vesels īpašs viesis – šarmantā aktrise Ilze Pukinska. Ja ir iespēja atrast kaut kādu laiku, lai varētu šīs lietas sakārtot, tu tiešām laicīgi aiziet pie ārsta pārbaudīties pirms vēl, kas ir slikts noticis. Tiekamies raidījumā Laimīgs un vesels šo sestdien kanālā LNT. Raidījumu piedāvā Veselības centrs 4 un Medicīnas sabiedrība ARS.